Šai klusā vakarā, kad tālums liekas naidīgs, kāds zvana man, kāds zvana neatlaidīgs. Ir kaut kas noticis, tā nelaime jūt suns. Varbūt kāds purvā turas fieķēries pie maldaguns. Varbūt kāds zaglis zvana man no kāda grausta. Pats zagto seifu nevar viens nocelt sev no skausta. Varbūt aiz iekāris uz manu pusi nāk kāda meita, pikanta un paklīdusi. Vai gripa purna dot, vai mani atbruņot, vai pārliecinot lūgt, tev jāsaprot, tev jāsaprot. No citu dzīvības nāk zvana skaņa saucoša un smaga, un neceļas klausuli un lūdzos, piedod man, man nevajaga.